Mūsu darbinieki iesaistās arī studiju procesa nodrošināšanā, vadot lekcijas un praktiskos darbus gan fizmatu studentiem, gan arī citu fakultāšu studentiem. Katru mācību gadu organizējam vairākus konkursus skolēniem. Es šobrīd aktīvi strādāju pie profesora Cipariņa kluba uzdevuma veidošanas, kas arī drīzumā tiks publicēts skolēniem. Paralēli darbam ar skolēniem un studentiem klātienē, izdodam arī mācību materiālus, kas palīdz skolēniem gatavoties matemātikas olimpiādēm un risināt nestandarta uzdevumus. Šogad jau 48. reizi notika atklātā matemātikas olimpiāde. Šis gads ir īpašs, jo ir rekordliels dalībnieku skaits – gandrīz 7000. Šobrīd notiek aktīva skolēnu risinājumu apstrāde un sagatavošana labošanai, kurā mums ļoti palīdz mūsu jaunie palīgi fizmatu studenti. Pēc darba apstrādes sāksies nopietnākais process – darbu labošana. Mums iesaistās palīgā ļoti daudz bijušie olimpiāžu laureāti, kas cītīgi labos skolēnu darbus, lai jau janvārī skolēni varētu uzzināt savu rezultātu. Ceram, ka arī kādreiz tu pievienosies mūsu pulciņam gan fizmatos, gan arī kļūsi par mūsu palīgu olimpiāžu uzdevumu veidošanā, labošanā un citos matemātiskos pasākumos.